Ogres novada pašvaldība pavasara talkas ietvaros organizē pagrabu tīrīšanas talku, kur daļa daudzdzīvokļu namu pagrabu vai līdzvērtīgas telpas tika attīrītas un sakārtotas, lai tās atbilstu patvērņu funkciju nodrošināšanai. Mēs ejam pagrabā, un tad šī būtu tāda telpa, ja, kas pēc savas definīcijas atbilst patvērtnē. Tur var tā iekļūšana tur arī pietiekoši sarežģīta, bet tad reku mēs arī novietojām. Reku ugunsdzēsības aparāts, šeit ir arī aptieciņi un šeit ir ūdens pirmajam šim te, nu, teiksim, tā apdraudējuma brīdim. Šajā Ogres daudzdzīvokļu namā ir 36 dzīvokļi, kur mīt aptuveni 90 cilvēki. Ēkas pagrabs spētu nodrošināt patvērumu visiem. Šeit ir tā vispārējā telpa, kur arī ir paredzēts izmitināt cilvēkus nepieciešamības gadījumā. Ja, tad šī ir tā vieta, ko tehniskie koridori ir, kā jūs redzat, ir iztīrīti. Un tas, ko mēs tīrījām, vēl papildus tajā telpā, ir šie privātie pagrabiņi, kas ir katram dzīvokļu īpašniekam. Nama vecākais pārzinis saka, ka bažas par draudiem ir lielas, tādēļ bez ierunām piedalījās talkā. Darba esot bijis daudz. Tomēr laiks ir pagājis, ja, jau 30, cik gadi pāri mājā, ja, nekas no tāds sevišķi darīts. Nu tā, no ārpus jau viss ir darīts, liekas, pēc no pagrabi nebija nekas tāds sevišķi darīts, jā. Ogrē esot ap 190 daudzdzīvokļu mājām, kurās varētu ierīkot patvērtnes, bet ņemot vērā, ka Ogres novadā mīt 61 tūkstots iedzīvotāju, to var būt par maz. Šajā mēnesī tiks apstiprināta arī civilās aizsardzības plāna militārā sadaļa domes sēdē maija noslēgumā. Un, tas, protams, nav izklāstāms, taču ir gatavi scenāriji šim teiksim, plānam. Tomēr līdzīgi kā daudzos citos novados arī Ogrē, ja ārkārtas situācija notiktu tagad, vairumam iedzīvotāju piemērotu patvērtņu nebūtu. Ogrē norāda, ka atrisinājums nav vienā lielā patvērtnē. Jebkurš apdraudējums no kaimiņu valsts Krievijas var atlidot 5-6 minūšu laikā. Līdz ar to tas kādreizējais risinājums, ko 50. Gados pagājušā gadsimtā, piemēram, Padomju Savienībā tika veidot šīs lielās bumbu patvērtnes, mūsdienu tehnoloģiskajā pasaulē tam nav nozīmes, jo neviens nepaspēs aiziet līdz vienai kontrolētai lielai patvērtnei. Tuvākajā laikā vietvara aicinās daudzdzīvokļu namu īpašniekus iztīrīt un iekārtot pagrabstāvus kā patvērtnes. Iveta komisāra Gorodņičie, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.